Pirts ķipīši, grozi un podi, segas, vīni un siers. Daudzēdīgs gan acīm, gan vēderam tīkams Latvijas amatnieku un pārtikspreču ražotāju piedāvājums šodien bija skatāms un baudāms tradicionālajā gada tirgu Latvijas etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā. Gada lielākie amatniecības svētki šogad notiek 42. Reizi, un tajā ar saviem darinājumiem piedalās ap 700 meistaru un amatnieku. Par gada tirgu gūtajiem iespaidiem stāsta Māja Mīgla. Gada tirgs apmeklējums daudzām Latvijas ģimenēm pārtaps par jauku tradīciju. Arī šodien neaugstie vēji, neapsolītais lietus un krusts nebija atbaidījuši cilvēku tūkstošus, kas plūdu uz etnogrāfiskā brīvdabas muzeja pusi. Arī amatniekiem te nav tikai tirgošanās vieta. Šeit satieks podnieki no Kurzemes, Latgales un Vidzemes, lai redzētu, ko jauni izgatavojas amatbrālis citā Latvijas novadā un pie reizes palepotos ar savu veikumu. Gan šīs senās tradīcijas tiek atjaunotas, gan arī kaut kas jauns tiek domāts, gan tie paši vecie labie podi, bet drusku ar citu niansi, pinumi un dažādi. Nu, šis ir pasākums, uz ko cilvēki cenšas. Amatnieki darinājumi zied visās zemes zāles un puķu krāsās, vai tās būtu siltās zeķis un cepures vai bļodas un glāzes. Skats aizķers pie neierastības, formu un toņu sakārtojumā. Tas ir tās tradicionālās funkcijas, kur var ielikt kaut kāda zieca, tā ir vāze, tā ir bļoda, bet viņi vienkārši ir savdabīgāki, interesantāki dekorēti, interesantāki ritmi, jā, nu, gribas kaut ko jaunu meklēt. Savukārt Vidzemes podniekam Arnim Preisam ir netradicionāls viedoklis par katru podu un krūzītes pielietojumu. Šādā, piemēram, var liet gan pienu, gan iespējams arī vīnu. Es centies atšķirībā no jebkuras valdības ieklausīties tautas balsī, jo tā mūs vienmēr viņi mums pasaka, ko vajag. Tā kā, cik ir sievietes, tik ir viedokļi, tik ir vajadzības. Tāpēc tie ir dažādas bļodas, ir no maziņas līdz lielākai. No Valmieras puses atceļojuši pamatīgi darinājumi no koka. Īpaši skatien apglāstīts ir lielais krēsls. Kam tad tas lielais krēsls ir domāts? Nu, kas pagadīsies, gan jau kāds pircējs būs, kāds lielāks tā kā godmanis, piemēram, nāks garām, nu, un tad varbūt paņems. Tepat tālāk skatām vērpjami ratiņi, lādes, kumodas, saimniecības rīku un pat bērnu šūpulītes. Gadsimt vecajām restaurētajām lietām mūši var sākties no jaunu. Man bija žēl ieraudzīt kaudzi ar šīm lietām. Netīras, ar putekļiem, pussalaustas. Nekam nevajadzīgs. Tā kaut kā sākās tā mīlestība uz tām te vecām lietām. Dot viņām otru dzīvību. Tikmēr šonakt ir izkūries un jau atzīsts brīvdabas muzejā uzbūvētais Kurzemes podnieku cepuls, no kuru podnieku meistars Normunds Laņģis skatītāji apbrīnots ņem ārā gatavos darbus. Bet pinējs Pēters Tutāns ar mums runājot jau būs nopins puses no malks grozi. To, ka arī gada tirgo šodien vispieprasītākie ir tieši grozi, varēja vērot pēc tā, kas rokās apmeklētājiem dodoties projām no gada tirgus. Ko tu tur liks iekšā? Jāprasa mammai, ko liks iekšā grozā? Ogas. Nu jā, vasara, tak tuvojās. Un lielajā grozā kas būs? O, ja tur ļoti daudz, kas jau ir. Bet jā, nu tas ir priekš sēnē. Pēc apmeklētāja ierosinājuma ieejas cenas gada tirgu šogad samazināts. Pieaugušajiem biļeti maksā 3 latus, skolēniem un pensionāriem latu. Gada tirgs darbosies arī rīt. Pēc muzeja darbinieka aprēķiniem apmeklētāja skaits šajās dienās varētu sasniegt 30 000. Māja Migla, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.